Pirmajā svētdienā pēc pavasara saulgriežiem, kas būs jau parīt, 26. martā, pirmo reizi tiks atzīmēta lībiešu mantojuma diena. To svinēs lībiešu savulaik apdzīvotajos novados, kur īpaši spilgti dialektā, vietu nosaukumos vai tradīcijās ir jaustas lībiskās saknes. Par lībiešu kultūras mantojumu, tā pēcticību un novērtēšanu īpaši tam veltītā dienā uz sarunu esam aicinājuši Latvijas Universitātes Lībiešu institūta direktoru un vadošo pētnieku Valtu Ernštreidu. Labrīt! Labrīt, skatījos, tad Juvo Omak, jā. Juvo Omak, tieši tāp. Juvo Omak. Pasies, kā sestdien palīdz tur ar mēģiņu ģimeni šodien interviju tieši par grāmatiņu. Tad, nu, apmēram par izrunu arī tikām skaidrībā par vienu šo mazo īsumiņu. Jāpiemēt, ka viss gads, ja, šis ir pasludināts par lībiešu mantojumu gadu, 23. Es domāju, kāpēc tas bija vajadzīgs, varbūt iezīmējot, un ko tas maina vispār tajā lībiskā mantojuma pētniecībā, uzturēšanā, pieminēšanā? Tā nepieciešamība vai vēlme izsludināt lībiešu mantojuma gadu, tur bija vairāk iemesli. Pirmkārt, šis ir 23. Gads ir ļoti iezīmīgs tajā lībiešu mūsdienu kultūrā, jo pirms 100 gadiem, tieši 23. Gadā, tika iesvētīts lībiešu karogs, lībiešu himna, izveidot pirmā lībiešu sabiedriskā organizācija, un tā ir tāda savā ziņā tāda lībiešu simtgada. Otra lieta ir tāda, ka pagājušā gada nogalē nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā tika ierakstīta Vidzemes lībiskā kultūra telpa, kas arī tā iezīmē to lībiešu mantojumu parādīšanos vai pievēršanos lībiešu mantojumam arī ārpus, varbūt tā tas tradicionālais priekšstats ir vairāk pa Kurzemi saistībā ar lībiešiem, bet arī šī iezīmē to lībiešu mantojumu izcelšanu arī ārpus tā. Un tā bija arī tā doma, ka pievērst caur šo te gadu, caur šiem te notikumiem pievērst uzmanību tam, ka lībiskais ir faktiski visā Latvijā, un ir tīpaši tajās vietās, kur lībieši savu laiku ir dzīvojuši, cita lieta ir, vai mēs to pamanam vai ne. Jā, runājot par šo te lībiešu vēsturisko devumu, kā jūs vispār teiktu, cik plaši tas ir izpētīts un zināms un populārs, ja šādu vārdu var lietot. Tāpat Vidzeme, piemēram, lūk, ir viens no rakursiem, par ko varbūt salīdzinoši nesen pat mēs runājam. Es teiktu, ka tā varbūt ir tāda savā ziņā problēmas mantojums ir. Viņš ir visur, sākot ar to, kā mēs runājam latviski, kur ir ļoti daudz lietas ienākušas no lībiešu valodas. Viņš mums ir apkārt, viņš faktiski ir, kaut vai te pats piemērs ar Rīgu, ir Rīgas pilsētas daļa, tāpat Imanti, Jugli, Ķengaraks, kas nes lībiešu vārdu pirms tās Rīgas, kas ir šobrīd, tā bija lībiešu Rīga, šie lībiešu ciemi. Tas lībiskais mantojums ir, cita lieta, ka viņš nav redzams, un varētu teikt, ka ir ļoti daudzi šīta lībiskā mantojuma aspekti, kas patiešām nav pētīti, jo ir bijis salīdzinoši maz cilvēku, kas ir skatījušies varbūt tieši caur šo lībisko prizmu, un caur lībisko saknes prizmu. Jā, nu, jūs esat tomēr tāds, var teikt, calmlauzis vai karogu nesējuši šajā jomā. Daudzkārt arī ar jums, var teikt, tā, domājam, sakām lībiešu, domājam Ernštreids, apmēram tā. Nav pareizi. Dažkārt iznāk. Varbūt nav pareizi, bet jūs vadāt arī lībiešu institūtu un pētniecību. Cik plaša tā nu, resursu piesaiste tam ir, cik daudz vēl ir ieinteresēti jums, ir tā var, ja drīkst teikt, sekotāji vai arī es teiktu, palīgi. Ka tā interese par lībiešiem pastāvīgi aug, un aug gan par valodas lietām, par kultūru un vēsturi, jo lībieši ir tāda tēma, kas, ja mēs tādā Latvijas kontekstā skatāmies, ļoti ilgu laiku ir palikusi tiešām tādā neredzamā bērnu lomā. Vairāk ir pētīts, teiksim, tur citas jomas, bet tagad arī vairāk apzinoties un tiešām aizvien vairāk saprotot to, cik lielas tās pēdas, cik dziļas tās lībiešu saknes Latvijā ir, tad arī parādās izpratni un vēlme noskaidrot vairāk. Mēs jau minējām tātad, jā, ka pirmo reizi notiks arī šī lībiešu mantojuma diena. Kā tā izpaudīsies? Kas plānots? Kāda būs programma? Lībiešu mantojuma diena vispār ir tāds ļoti, savā ziņā ļoti interesants un pārsteidzošs pasākums no tāda viedokļa, ka tā mūsu iecere bija rosināt cilvēkus šajā te vienā dienā ar ļoti simboliskiem žestiem, vai no ar lībiešu krāsām, vai iesaistoties lībiešu putnu modināšanas rituālā, vienkārši parādīt savu piederību, savu novada piederību, savu pašu piederību tai lībiešu pasaulē, un tā faktiski ir tāda diena, kur īsti netiek organizēta. Viņa nav, tā ir iniciatīva, kurai ik viens bija lūgts pieslēgties, un es godīgi sakot, es ļoti pārsteigts par to aktivitāti, kas ir, kur faktiski veido cilvēki, nevis institūcijas, un šobrīd ir vairāk nekā 100 punkti kartē, kas šajā dienā
notiks, kur būs redzams gan lībiešu krāsa, lībiešu karogs, nu, varbūt pāris iezīmēs tās spilgtākās vietas, kas ir par no tādiem vakara objektiem, nu, visspilgtākā vieta, kas jau šobrīd ir apskatām, protams, ir Siguldas tilts, uz kura ir izvietoti gar vienu malu lībiešu karogi, ir lībiešu karogi pacelsies daudzās Ventspilī, Aizkrauklē, Limbažos, Rīgā un daudz vietu citur. Un viens tāda, tiksim, interesanta lieta, kur lībiešu, Latvijas karogs nekad nav bijis, ir Roņasala. Jo Roņasalas kolēģi, es domāju, ka viņi pieslēgsies arī šim te. Tā kā, bet šie te pasākumi un arī tās karoga vietas ļoti lielā mērā tieši ir saistīti ar tiešām ar pašiem cilvēkiem. Kur tie simts vai cik vairāk nekā simts vietas, kas notiek, tad tāda pašorganizēta, var teikt, kustība. Nav no komandu centra dots rīkojums. Mēs koordinējam, mēs mēģinām kaut kā ar to tikt galā. Mēs esam izveidojuši karti vietnē lībiešu GAC.lv, kur mēs liekam visus tos punktus iekšā, un tie punkti aug. Šonakt vēl trīs punkti nāca klāt. Tā kā. Ja kāds tagad šorīt klausoties, saprot, laikam arī derētu, vajadzētu, gribētu pieslēgties, pieteikties, jā. Kam ir ļauts, kam ir liekts, kas ir aicināts, kuri var iesaistīties šajos. Katrs un ik viens. Jo visa Latvija un faktiski ik viens, kurš runā latviešu valodā, vai ik viens, kurš ir piederīgs Latvijai, sevī nes arī daļu tā lībiskā mantojuma. Un tas ir tas stāsts, varbūt dziļākais stāsts ir par to, ka cauri parādot to izceļot vienu Latvijas daļu, arī vēl papildus, ja šo lībisko mantojumu, mums ir jāatcerās to, ka tas latviskais mantojums sastāv no daudzām lietām, un tā dažādība ir Latvijas bagātība, kuru ir vērts atcerēties, kopt un nest tālāk. Un tā putnu modināšana arī, tad īpaši tieši lībiešu rituāls tāds, jā, iznāk. Šis rituāls, šī ir tāda tradīcija, kas, ko ir saglabājuši Kurzemes lībieši, bet kas ar savām saknēm iet tādā faktiski tūkstošiem gadu senā vēsturē, kas saistās, tas ir līdzīgi ar igauņiem, somiem, tas ūdens putnu motīvs ir bijis ļoti svarīgs, kā pasaules izcelšanās mītas sastāvdaļa. To mēs redzam gan arheoloģiskajās lībiešu rotās, pat Rīgā vai Turēdāks, no 13. Gadsimta šie lībiešu putniņi piekariņi. Gaiputni neizlido, bet kaut kur jūras dibenā tepat arī it kā. Jā. Un pavasarī viņi ir jāmodina augšā, un tas ir tas brīdis, kad sākās atgriežās dzīve, un līdzīgi kā gaiputni šobrīd, es teiktu, ka mostās arī Latvijas lībis.